25. februāra vakarā vienīgajā Aldersaldē spēlē BK Saldus uzņēma Jūrmalu Phoenix komandu. Spēles sākums labāks padevās jūrmalniekiem un viņi arī izvirzījās vadībā. Saldus izlīdzināja rezultātu 10-10, bet tad Jūrmala pateicoties pīmetes vairākiem labiem uzbrukumiem un tieši tāpat arī Jeremāno vairākiem 2+1 metieniem izdevās tomēr Jūrmala izvirzīties vadībā un noslēgt pirmo ceturtdaļu ar +5 otrās ceturtdaļas pusē. Saldus uzņēma apgriezienus, Buiķis Edgars vairākas reizes iemeta pats metienus grozā un atdeva rezultīvus piespēles, Saldum panākot +8, tomēr Jūrmalu nepadevās un otrās ceturtdaļas beigās viņi izlīdzināja rezultātu un beigās pat noslēdz to ar +2. Trešā ceturtdaļa iesākās līdzvērtīgi, 2 pēc kārtas 3 metienus iemeta Jānis Lefts no Jūrmalu Phoenix un visu trešo ceturtdaļu atradās vadībā Jūrmalas komanda. Divreiz vairāk kļūdu gan jāsaka bija jūrmalniekiem nekā Saldus komandai, tomēr trešās ceturtdaļā pat beigās bija vairāki asumi, nopelnot diskvalificējošās piezīmes un arī nesportiskās piezīmes, tomēr Jūrmals saglabāja vadību. Ceturtajā ceturtdaļā Saldus ar lielu cīņu 5 minūšu laikā panāca neizšķirtu 51 pret 51, tomēr neizdevās viņiem noturēt šo neizšķirto rezultātu un jūrmalnieki parādīja, ka viņiem soliņš ir garāks, Edgar Jeremānovs. Lieliskā spēle uzbrukumā, tāpat arī Mārtiņš Laksa gūda maz punkts, tomēr ļoti svarīgā brīdī un Jūrmalu Phoenix trešo reizi šo zonu pieveica basketbola klubu Saldus ar 63-60.